Veselības ministrija pēkšņi atteikusies no ieceres slēgt dzemdību nodaļas divās reģionālajās slimnīcās Balvos un Dobelē. Šāds lēmums pieņemts pēc tikšanās ar slimnīcu un pašvaldību pārstāvjiem. Iepriekš nodaļas slēgšanu pamatoja ar mazo dzemdību skaitu Latvijā. Tas valstī kopumā aizvien sarūk. Kāpēc lēmums mainīts, stāsta Zandozo Balode. 60% dzemdību notiek tieši Rīgas reģionā. Latvijas vadošās dzemdību speciālists uzskata, ka nākotnē demogrāfisko tendenču dēļ dzemdību palīdzību būtu jākoncentrē tieši reģionu centros, un tas būtu jādara tikai un vienīgi drošības apsvērumu dēļ. Un tieši balstoties uz vadošo dzemdību speciālistu ieteikumiem, kā arī uz sliktajiem perinatālās mirstības rādītājiem Balvos, Veselības ministrijas slimnīcu plānā iestrādāja vēlmi slēgt dzemdību nodaļas Balvos un Dobelē. Balvos noraida pārmetumus par sliktiem perinatālās mirstības rādītājiem, ko Veselības ministrija sākotnēji ņēmusi vērā, kā viena no iespējamās slēgšanas iemesliem. Māmiņas jau ir ieradušās, piemēram, ar mirušu bērniņu jau vēderā. Viens bērniņš dzimis mājās, atvests pie mums miris, tā ir statistika, tas aiziet uz mūsu slimnīcu, un viens bērniņš ir dzimis 22 nedēļās. To slimnīcas pārstāvji šodien izklāstīja arī Veselības ministrijai, kā arī norādīja uz grūtnieču drošības riskiem, kas var rasties lielu attālumu dēļ. Šeit mēs lielu teritoriju atstājam kā baltu plankumu, un tas ir vajags. Un ja līdz dzemdību nodaļai ir vairāk nekā 100 km, mēs nevaram runāt par drošību, kāda šāda situācija šobrīd veidojas. Pēc divu dienu ilgušām sarunām ar slimnīcu, kā arī pašvaldību vadību, ministrija viedokli mainījusi. Galvenokārt ņemot vērā lielo attālumu līdz tuvākajām dzemdību nodaļām. Balvu kontekstā tas tiešām tā ir pierobeža, un līdz tuvākajai slimnīcai, kas ir Rēzekne, Preiļa, tad attiecīgi gan kilometru, gan arī minūšu un stundu ziņā tas ir liels attālums. Tajā pašā laikā attiecībā par Dobeli tur atkal ir problēma tāda, ka Jelgava ir tuvu, tajā pašā laikā mēs ar pašvaldības vadītāju un ar slimnīcas vadītāju izrunājām par to, ka tā teritorija, kas ir uz Saldus pusi un uz Leju un Bauskas pusi, tā šobrīd, protams, ir zem kritiski vērtējama tīri no paspēšanas vai kilometru un laikaziņā. Tāpēc mums šobrīd nav pamata, teiksim, virzīt šo priekšlikumu tālāk. Ministrija gan norāda, ka mazais dzemdību skaits Dobeles un Balvu slimnīcās joprojām ir riska faktors, tāpēc iespējams tiks veikta ikgadēja kvalitātes izvērtēšana. Zandozo Balo Divorži Pitskis un Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.